Labi iesākāt spēli. Kā tu raksturotu pirmo puslaiku, kāpēc tik labs bija sākums? Grūti teikt. Mēģinājām viņiem nedaudz spēlēt. Centāmies pēc iespējas vairāk uzbrukt. Redzējām video, ka viņi ļoti spēlē ļoti augstu un centāmies bumbas dotais galvām, lai mūsu ātrie uzbrucēji var skriet zonās. Tā kā līdzīgi arī iesistām golu, kad Miks saņēma bumbu, uz ātrumu apspēlēja, iedeva gar vārtiem un iesistām tušos vārtus. Žāl, ka nesanāca tāpat otrajā puslaikā spēlēt, bišķi mūsu iespied, ielēdām, es teiktu, muļķīgi golu, tur bumbas atlic pie pretinieku un sitienam un trāpīja vārtos. Kā pats jūties laukumā? Varēja just, ka tā ir piektā Portugāles komanda? Grūti teikt, nebija tik traki iegodīgi, bet nu, ir spēlētāji ļoti ātri, maziņi ātri, tā kā nebija viegla spēle, bet nu, jābrauc izbraukumā un jāceņšos uzvarēt. Arī liels paldies visiem skatītājiem. Fantastiski atmosfēra. Tieši gribēju prasīt, 7000 varēja just, ka ir tribīnēs, vai ne? Jā, protams, varēja just. Tikai paldies viņiem, dzinu mūs uz priekšu, atbalstīt, tā kā liels paldies viņiem.